Pēc garām diskusijām šodien beidzot panākt vienošanās, ka veselības nozares glābšanai tiks virzīts 1% punkts no sociālajām iemaksām, darba devējam liekot maksāt pusi un pusi darbiniekam. Tādējādi nozare papildus iegūs 80 miljonus eiro, kas nav zaļs visam, taču ļaus celt algas ārstiem. Bet 4% no iekšzemes koprodukta medicīna saņems tikai 2020. Gadā. Arī par to šodien panākt vienošanās un stāv Aija Kinca. Šovakar ministru kabinetā daudz runāja par groziem un ir pilnīgi skaidrs, ka turpmāk uz Latvijas pacientiem attieksies divi grozi. Viens tiem, kas maksā nodokļus, un otrs grozs salīdzinoši mazāks pienāksies tiem, kas nodokļus nemaksā. Attiecībā uz veselības finansējumu ir pilna vienošanās un saprata. Bet, sakot, mēs esam iegājuši arī pašā fināla fāzē arī ar pārējo nodokļu politikas izstrādes variantu. Izmaiņas gaida tos, kuri kā sociālā nodokļa maksātāji valsts sistēmā neparādās. Tiem grupām strādājošo, kas nemaksā sociālo nodokļu, mikrouzņēmumi, patentu maksāņēmēji, pašnodarbinātie, honorāru saņēmēji, tiem būs jāmaksā noteiktā veselības maksā. Šī maksa nebūs 20 eiro, kā sākotnēji izskanēja, bet daudz mazāka, iespējams 4-5 eiro mēnesī. Nodokļu maksātāji saņems visu pakalpojumu klāstu, nemaksātāji par gandrīz visu maksās paši. Tie, kas ir nodokļu maksātāji, tie saņem pilnu pakalpojumu apjomu, kā tas ir līdz šim, bet tas ieguvums ir tas, ka tās rindas būs īsākas, jo mums, protams, ir papildus finansējums, tad, lai mēs varam samazināt gaidīšanas laiku. Un šie pakalpojumi, tātad ārsta pieejamība ir labāka. Tie, savukārt, kas nav nodokļu maksātāji, paliek pie minimālā groza vai tātad neatliekamās palīdzības groza, kurā iekšā ir arī ģimenes ārsts. Savā ziņā tagad tiek dzēsts ugunsgrēks ārstu un māsu algu jautājumā, proti, novirzot papildu 80 miljonus ārstniecības personu darba samaksas palielināšanai, vidējā darba samaksa ārstiem tiks palielināta līdz 1209 eiro, māsām 730 eiro, bet māsu palīgiem 484 eiro. Man liekas, ka tā galvenā ziņa, ko gaida mediķi, ka no nākamā gada būs atalgojuma pieaugums. Un šobrīd tā tabula, ko mēs esam jau sastādījuši, kādā veidā ir šis atalgojuma pieaugums nākamajā gadā, tam ir nepieciešami šie 80 miljoni, kas iezīmējas no šī 1% sociālā nodokļa. Līdz ar to, es ceru, ka sarunās gan ar ģimenes ārstiem, gan ar māsu asociāciju un arī ar pārējo ārstu sabiedrību mēs ejam uz to 1. Janvāri, kad ir šie atalgojuma pieaugumi. Tagad Veselības ministrijai ir jāsagatavo jauns likums, kurā būs ietvērtas visas šīs jomas. Ministri gan cer, ka jaunā kārtība stāsies spēkā jau no 1. Janvāra, citi ar ekonomiku saistīti cilvēki nav tik optimistiski. Aija Kinca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.